No Raucepa izstādes nāvīga vēlme nonākt pēcnāvē tika izņemti trīs darbi – Tautē Raunubars, Džuzi un Diksas. Muzejs šādu lēmumu pieņēma pēc sarunām ar pašvaldības vadību, kas uzstāja – darbi aizskar ticīgo pilsētnieku jūtas. Izstādes norises laikā darbi tā arī netika atgriezti izstādē, bet tagad tos būs iespēja apskatīt. Svētdien Rotko centrā norisināsies arī diskusija par radošās domas brīvības iespējām un robežām. Diskusijā piedalīsies Daugavpils domas vadība, iedzīvotāji, zinātnieki, mākslinieki, juristi, katoļu baznīcas un kultūras ministrijas pārstāvi. Sarunu varēs skatīties arī tiešsaistē.